Re, viss ēters ir te! Lai cilvēki ar redzes invaliditāti iekļautos sabiedrībā, būtu mobili un spētu patstāvīgi darboties, viņiem vajadzīgi dažādi palīga līdzekļi. Valsts apmaksā vairāk nekā 20 palīga līdzekļus neredzīgajiem, taču daudzi joprojām nemaz nezina, ka var tikt pie dārgām ierīcēm, maksājot vien mazāk par 10 eiro. Turklāt ir speciālas bezmaksas apmācības, kurās var apgūt palīga līdzekļus jeb tifla tehniku. Un plašāk par to sižets. Sērijā mūžīgā mājasēde pirms sabiedrisko mediju labdarības maratona dod 5 stāsta Linda Spundiņa. Datora klaviatūras, taustiņu skaņas Kristīnas mājvietā ir biežas, jo sieviete raksta ne tikai savus gara darbus. Kristīna audio materiālus pārveido tekstā datorrakstā. Viņa raksta ļoti ātri. Tas ir abrīnojami, jo jau kopš 3 mēnešu vecuma sieviete ir neredzīga. Bez svarīga palīga līdzekļa Braila rindas tas tik veikli neizdotos. Tātad es viņu atveru. Un es lasu Brailā. Tagad man tas dokuments ir atvērts. Lūk, es ar šo te tātad teksts, kad jau daudzi sākuši aprakstīt, tā ir viena rindiņa, lai es tiktu nākamo rindu, man ienospiež viena poga, es turpinu lasīt lietas, kas notikušas mūsu starpā. Kristīna pie Braila rindas tika ar ziedotāju palīdzību, kas divu nedēļu laikā saziedoja nepieciešamos 3000 eiro. Tehniskos palīga līdzekļus, jeb tiflo tehniku cilvēka redzes invaliditāti vai funkcionāliem redzes traucējumiem, var saņemt veicot vienreizēju iemaksu. Bērniem šāds palīga līdzeklis maksā 1,42 €, bet pieaugušajiem 7,11 €. Vairāk nekā 20 valsts palīga līdzekļus var saņemt Latvijas neredzīgo biedrībā. Mēs arī aicinām cilvēkus, ja viņiem ir kāda vajadzība pēc kāda palīga līdzekļa, kas nav šobrīd valsts apmaksātajā sarakstā, rakstīt mums iesniegumu, kad nu, viņiem ir šāds palīga līdzeklis nepieciešams. Un tad ik pa laikam tiek papildināti vai veikti grozījumi ministra kabineta noteikumos un iespēju robežās mēs arī papildinām. Kā piemēram šogad tieši tāda reize ir bijusi, kad mums ir nākuši klāt jauni 5 palīga līdzekļi. Viens no palīga līdzekļiem, kas būtu arī atpazīstamākais, ir šis te. Baltais spieķis, viņš ir salokāms, lai būtu ērtāk lietot. Spieķim lietošanas termiņš ir gads, un ja persona saņem pie mums spieķi, pēc gada jau viņš var saņemt jaunu palīga līdzekli. Ļoti noteikti svarīgs palīga līdzeklis ir pulkstenis. Šis konkrētais ir galda pulkstenis ar runas funkciju. Nospiežot pogu, viņš pasaka laiku. 17 minūtes. Ja es nospiestu un turētu, viņš pateikt arī dienu un datumu. Tehniskie palīga līdzekļi ir visdažādākie – runājoši asinsspiediena mērītājs, runājošie svari, termometrs, Braila rakstām piedarumi, skaņas ierakstīšanas un atskaņošanas ierīce, speciālās brilles un cita tiflo tehnika. Ir arī bez maksas rehabilitācijas programma, kurā apmāca, kā rīkoties ar palīga līdzekļiem. Tad, kad es mācījos apgūt visādas praktiskās ikdienas lietas, ikdienas iemaņas, tad šādu ierīču nebija. Līdz ar to nācās apieties ar, nu, samienāties ar to, kas ir, un darīt tā, kā bija iespējams. Kristīna izmanto tikai divas neredzīgajiem paredzētās palīga ierīces – balto spieķu un Braila rindu. Šobrīd viņa nevēlas apgūt jaunus palīga līdzekļus. Daudzi neredzīgie un vairedzīgie joprojām nemaz nezina, ka var saņemt palīga ierīces, kas ļauj iekļauties sabiedrībā, būt mobiliem un pastāvīgi darboties. Linda Spundiņa, Igors Stāts, speciāli Latvijas televīzijai.